Aktuālo problēmu un risinājumu raidījums. Kā dzīvot tālāk? Labdien, dāmas un kungi! Kā dzīvot tālāk? Kā dzīvot tālāk, to arī katru raidījumu mēs mēģinām uzzināt. Un šodien, protams, ka kopā ar jums būsim mēs, es Jānis Bukums un mani kolēģi Diana Saule. Šodienas tēma, cik mēs esam saliedēti un vienoti pēc svētkiem ikdienā. Vienotības, solidaritāte, nacionālās lietas un Eiropas un tā tālāk. Skatīsimies no viena gala, kā tad mums iet ar integrāciju un saliedētību un vienotību un daudz dažādām lietām, kuras mūs katrs gan individuāli, gan sabiedrību kopumā. Un šodien mums viesos ir Karīna Plokas sabiedrības integrācijādētāja ministrs prezidents Eviks Siliņš, parlamentārais sekretārs. Labdien! Labdien. Māris Kūls, zinātnieks, Latvijas Universitātes Filozofijas un socioloģijas institūta pētnieks, humanitāro zinātņu fakultāti. Labdien! Labdien! Un Kaspars Lielgalvis, mākslinieks no Čiekurkalna. Labdien! Lecam iekšā tagad. Mani interesē, cik tad mēs esam vienoti ikdienā? Nav nemaz tik slikti. Galu galā, ja mēs salīdzinām ar pasaules notikumiem, ja mēs paskatāmies uz to, kas, piemēram, notika Ziemeļīrijā pirms gadiem 40, piemēram, kas šobrīd notiek Izrēlā, Gazas joslā. Lūk, tās ir nopietnas problēmas, un tādā ziņā jau īstenībā mums ir visnotaļ labi. Un sadzīvojam labi, bet, protams, ir skaidrs, ka ik pa brīdim uzliesmo dažādi notikumi, polarizācija paplašinās pasaules mērogā. Mēs redzam, ka tāda uzskatu polarizācija pastiprinās, un tas ir tāda nelabvēlīga tendence. Un tomēr man ir ticība tādam veselajam saprātam, ka tas arī Latvijā piemīt, un tas ir. Un ikdienas notikumos jau mēs vismaz ļoti normāli spējam sarunāties. Jā, dažreiz uzkurinās, jā, parādās kaut kā tādi ekstrēmie uzskati, bet absolūti lielākais vairākums jau tomēr iedzīvotāji, kurš vienkārši grib labi dzīvot un labi tālāk dzīvot. Bet mums jau jārēķinās arī ar to, ka mums tas emocionālais fons kopš Ukrainas kara sākuma ir ļoti sāsināts, un acīm redzot arī tas izcelts zināmu, tā kā Māris teica, polarizāciju vai zinām konfrontāciju iedzīvotāju starpā. Kad mēs, piemēram, Sabiedrības integrācijas fondā veicot šo sabiedrības saliedētības radaru, redzam, ka tie rādītāji nav tik slikti, un apmēram 60% jūt tomēr piederību šai valstī, 64%, ja es pareizi atceros. Tā kā nevar arī teikt, ka tas viss, ko mēs esam darījuši līdz šim, ir nepareizi un nav nesis rezultātus. Bet jūsuprāt, es vēlreiz atgādināšu, ka es runāšu kā nezinītis, bet nezinīts Latvijas pilsonis. Jūsuprāt, nevajadzētu valstī izveidot kādu vienotu programmu tieši, lai publiskajā telpā, konceptuāli, lai mēs kādā noteiktā virzienā vai noteiktā noskaņā visi miedarbotos, jo jūs tagad sakat, ka mums it kā ir viss ok? Es vispārināšu, protams, jo mēs nekonkretizējam gan subjektus, bet it kā mums ir ok, bet ja ņemam publisko telpu, mēdījus un internetu, tur ir tāda polarizācija, tas ir negatīvismu kangals, un ikdienā, ja tu sēdi internetā vai, piemēram, skaties televizoru, iznākot ārā uz ielas, tu sāc aizdomīgi jau skatīties uz apkārtējiem cilvēkiem. Kā lai mēs saprotam to brīdi, kad ir kritiski vai nav kritiski, un kā mēs varētu vairāk tādā pozitīvā gaisotnē veicināt to saliedēšanos, arī ņemot vērā, cik ļoti īpatnēji šobrīd ir situācija. Mums ir daudz migrantu, mums ir krieviski runājošie un vēl daudz dažādu grupu. Te ir vairākas lietas. Tā kā ir jau labi, bet ir arī problēmas. Un mums jāprot, ka mums jau šeit ir jārunā par vairākiem līmeņiem. Pēdējos pēc 90 gadiem, kāds 20 gadus, saliedētības politika nebija īstenībā saliedētības politika, bija integrācijas politika, un lielākoties runa bija par etniskiem konfliktiem. Pēdējā laikā, pēdējos gados aizvien vairāk uzsvars pārvirzās uz vārdu saliedētība, kas ietvers kaut ko jau krietni vairāk. Tātad tas nav tikai par atsevišķām etniskām grupām Latvijas sabiedrībā, bet visplašākajā mērogā par jauniem veciem, par veseliem un neveseliem, tas nav tikai latviešu krievi. Mums ir dažādas tautības Latvijā dzīvo, pēdējā laikā arī imigrācija notiek. Tātad mēs pārvietojamies uz saliedētību, kur ir ļoti, ļoti daudz dažādu cilvēku ar dažādiem uzskatiem, dažādām iespējām.
bagāti, nabagi un tam līdzīgi. Tā ir viena lieta. Bet tie līmeņi, te atkal mums ir jāapsver, ko mēs varam darīt un ko nevaram darīt. Piemēram, sociālie tīkli lielās pilsētās. Es nemitīgi atkārtoju, ka paskatieties, kāds ir mūsdienu cilvēks. Rīgas mikrorajonā vientuļā dzīvoklī sēž un, kā angļu saka, doomscrollo, ja? Vienkārši šķirsta telefoniņu. Un tā ir ārkārtīgi būtiska saliedētības problēma. Šie cilvēki vienkārši paliek vientuļi savās mājās, ārā neiet. Cik daudz mēs šeit varam izdarīt? Nezinu. Tas ir sarežģīts jautājums. Protams, ka ir cits līmenis, tāds konkrētāks, zemāks, kurā mēs jau kaut ko varam mēģināt izdarīt. Arī ar valsts atbalstu, pašvaldību atbalstu, kaut kādus pasākumus veicināt, kas izdabūt ārā cilvēks, viņiem piedāvāt kaut kādas iespējas. Un tad ir vēl cits līmenis, atkal angliski tas grassroots līmenis, kas ir no sabiedrības apakšas nāk, šīs te pašiniciatīvas pasākums, kā es zinu, Kaspars ar to ļoti daudz nodarbojas. Tātad pašu cilvēku iniciatīvas vismaz kaut ko darīt sava kāda konkrēta tajā brīdī mērķa labad. Un tas ir tāds solītis. Ja? Tad mēs sākam no apakšas, sanākam, sadraudzējamies, kaut kādu problēmu atrisinam un visdrīzāk atrodam arī to kopīgo valodu. Un tur tad beigās būtu tas ideāls pilsoniskā sabiedrība. Un šeit, ja varētu papildināt, Māris runāja par sabiedrības saliedētību, bet tas, par ko mēs šobrīd vēl papildus runājam, ir par sabiedrības noturības spēju. Un tas ietver daudz ko, gan šo saliedētību, gan arī tādu sabiedrības kopumā spēju reaģēt uz dažādām situācijām. To mēs, piemēram, redzējām tad, kad Ukrainas karš sākās, kā Ukrainas sabiedrība reaģēja. Tā kā faktiski tā kā Māris teica, tie līmeņi ir ļoti daudz, bet mēs jau šobrīd runājam nevis tikai par sabiedrības saliedētību, bet par noturības spēju. Bet tas nozīmē, ka sabiedrības, ja es pareizi saprotu, saliedētības kaut kāds triggers ir notikumi, ja? Tāds liels notikums kā karš. Viņš ļoti efektīvs ir, ja? Bet tajā pašā laikā mēs esam šobrīd, tā kā Latvijā nav kara, tātad saliedētības tie triggeri varētu būt svētki. Tā kā jūs minējāt ārā iešanu uz kopējiem pasākumiem. Nē, tur es nepiekrītu. Man liekas, tas būtu nepareizi, ka mēs nevaram. Tā ir tāda atkal viena lieta, par ko es daudz domāju, paļaušanās, viena lieta tur sauc par kaut kādiem burvju vārdiem vai burvju notikumiem, ka būs kaut kāds notikums, kas tad atrisinās lietas vai saliedēs. Nē, bet man šķiet, ka mūsu uzsvars Latvijas sabiedrībā jau ilgstoši bijusi runa par to saucamo pilsonisko sabiedrību. Sabiedrība, kurā atsevišķi cilvēki visi kopā jūtas atbildīgi, iesaistīti valstī, piederīgi valstī. Tādi cilvēki, kuri domā par politiku un to līdzpārdzīvo. Un tieši šeit, manuprāt, ir vajadzīgs tāds nevis notikumi, ja, bet tāds ikdienas izjūta par to, ka šeit ir mans rajons, šeit ir mans kvartāls, šeit es esmu piederīgs, un tur rūpi par to. Un tur ļoti liela nozīme ir izglītībai, jāatzīst. Bet vai mums valstī ir tāda programma? Tā visdrīzāk nebūs viena programma, jo, piemēram, arī tas, ko Sabiedrības integrācijas fonds dara, mēs saucamies Sabiedrības integrācijas fonds, bet tas, kā mēs integrāciju saprotam savā ikdienas tādā darbošanās jomā, ir sociālā, ekonomiskā un etniskā. Un mēs tad ļoti fokusējamies uz to etnisko integrāciju, kas nenoliedzami ir svarīga, un tur būtu jābūt šobrīd, es teiktu, aktīvākai politikai apakšā, jo integrācijas fonds jau politika neveido. Mēs esam tikai ieviesēji, mums iedod instrumentu, un tad mēs šo instrumentu darbinam. Bet, ja mēs runājam par sociālo un ekonomisko integrāciju, tad tur mums ir ļoti daudz pasākumu. Un, piemēram, viena laba lieta, ko es gribu varbūt palielīties nedaudz, ko integrācijas fonds šogad ir uzsācis, ir šie sociālo inovāciju projekti, kur mēs konkursējam idejas, sociālo inovāciju idejas. Tas nozīmē, ka gan valsts, gan pašvaldība, gan komerces sabiedrības var pieteikties konkursā un ar šo sociālo inovāciju veidot kaut ko jaunu sociālo pakalpojumu jomā. Un tur mēs redzam, ka tas ir gan cilvēkiem ar demenci, gan bērniem ar autiskā spektra traucējumiem, gan bērniem ar paliatīvo aprūpi, kas ir ārkārtīgi svarīgs, kā Māris teica, arī tādus
domāšanas veids, ka mēs kā sabiedrība domājam par to un iesaistamies un paši arī kaut ko veidojam, nevis tikai gaidam, ka mums valsts pateiks, kā ir pareizi. Es no malas mazliet stāvu ar akmeni, savādāk mēs ļoti pozitīvi te tik runājam, ja? Bet tas būs ļoti viegli. Es esmu lasījis daudz nolikumus Sabiedrības integrācijas fondā, gan saistībā ar projektiem un vēl, un tur ļoti daudz tiek izmantota terminoloģija, kurā principā es pat nezinu, kā noformulēt, un jūs runājat par izglītību, pietrūkst izglītību, lai pareizi noformulētu. Piemēram, pilsoniskās sabiedrības ilgspējīgi iesaist demokrātiskos procesos, milzīgi daudz visādi padarīšanu, kurām nav noteiktu lielumu un nav rezultātu. Tu kā piedalies, ja es, piemēram, kā pilsonis tagad iesaistos un nepārtraukti nodrošinu demokrātisko procesu, es varu to darīt gadu desmitiem, un tas ir neizmērams lielums un... Izmērams viņš ir, bet nenoliedzam, šis ir process. Tas arī, ko mēs runājam par šo pilsonisko sabiedrību. Pilsoniskā sabiedrība neveidojas vienas dienas laikā. Tas ir process, kur visai sabiedrībai, sākot no tām pašām vienkāršajām iespējams adītāju biedrībām, kas apvieno jau zināmu cilvēku daudzumu kaut kādu interešu realizācijā. No tādām mazām lietām, un tas, protams, aiziet arī tālāk, bet pilsoniskās sabiedrības veidošanās ir process, saliedētas sabiedrības veidošanās ir process. Protams, ka tos rezultātus var izmērīt, un šobrīd, piemēram, ar šo sabiedrības saliedētības radaru mēs tos rezultātus mēram, bet process nenoliedzam tāds viņš ir. Bet sakiet, vai jūsuprāt nevajadzētu valdībai izstrādāt tādu īstermiņu un ilgtermiņu stratēģijas plānus ar konkrētiem mērķiem un atzīmēm, kur ir vesels komplekss darbību, piemēram, jo tas arī ir svarīgi nacionālajai drošībai un mūsu nacionālajām interesēm, lai to vienotību un visu, kura iesaistītu sākot no mēdījiem, beidzot ar parastu individu kopienām un sabiedrības daļām, reģioniem un tā kā visai valstī vienu tādu vienotu ilgtermiņu un īstermiņu. Te jau man jāsaka, īstenībā jau tas notiek. Šobrīd tad es un Kaspars, mēs esam Latvijas universitātē īstenojam valsts pētījuma programmas projektu par saliedētību. Mūsu uzdevums ir pētīt šo saliedētības tēmu visdažādākajos aspektos un galu galā sagatavot un piedāvāt tā saucamās rīcību politikas rekomendācijas, ko mēs arī plānojam darīt nākamā gada janvāra 2. pusē. Tāds mums šobrīd ir plāns. Un tad tālāk mēs rekomendēsim, ko rekomendēsim. Un tālāk jau ir politikas veidotāju uzdevums, vai to ņemt vērā, vai neņemt vērā, iekļaut, veidot. Piemēram, viena no mūsu pārliecībām ir tāda, ka drīzāk vajadzētu veicināt šo zemākā zāles līmeņa aktivitātes, atbalstīt kaut kādos veidos, kā tieši tas jau tālāk būs ierēdniecībai un politikas veidotājiem pašiem jāizlemj. Bet rekomendācijas jau no sevišķi saistošas politika. Viņi tā kā izlasa un saka, baigi forši un paldies un turpina tā kā līdz šeit. Tas ir viņu atbildībā. To jau tomēr šīs rekomendācijas jau ņem vērā, tieši tādēļ jau tos pētījumus arī veic un tādēļ arī ir svarīgi šajos pētījumos ieguldīt naudu. Bet kas, piemēram, no integrācijas tādiem pasākumiem ļoti labi darbojās, ko integrācijas fonds veids attiecībā uz Ukraiņiem. Sākumā, tad, kad sākās Ukrainas karš, mēs no integrācijas fonda tikai apmācījām ukraiņus latviešu valodā. Un tad mums bija ideja veikt šos kultūra orientācijas kursus, faktiski tādu arī sagatavot gan latviešu valodas eksāmenam vairāk, gan arī, iespējams, kādam arī pilsonības eksāmenam. Un tas ļoti labi strādā, tā kā ir jau tie dažādi instrumenti jau ir aprobēti un iespējams, ka tas būtu virziens, kurā mēs tomēr varētu skatīties un iet. Kaspar, iesaistieties sarunā, savādāk tā mums nekas nesanāks. Man nedod neviens runāt. Vajag ņemt nāstu. Māris jau minēja, mēs strādājam pie pētījuma, mēģinam saprast, kā lai uzlabo, un mēs neesam divi tikai, kas strādā pie tā pētījuma. Tur kopā ir 30 pētnieki dažādās jomās. Es konkrēti strādāju ar kultūra dzīvi, mēģinu saprast, kādā veidā varētu aktivizēt kultūra dzīvi. Tas, kas jau arī iepriekš izskanēja, kad cilvēkiem Latvijā
ārpus darba nav īsti, kā sevi nodarbināt, kā iepazīties vienam ar otru. Mēs domājam, kādā veidā cilvēkus nodrošināt viņiem, ka viņi vienkārši viens otru iepazīst, dara kopā kaut ko atbilstoši viņu interesēm. Nevis domājot par kaut kādām atsevišķām sabiedrības grupām, bet par ikvienu cilvēku, ikvienu Latvijas iedzīvotāju. Un, protams, ja mēs paskatāmies, kur tās aktivitātes notiek pašlaik, tas ir pārsvarā lielpilsētu centri, arī Rīgā, ja mēs skatāmies uz Rīgu, centrā tik daudz, kas notiek, kultūra dzīve diezgan aktīva, bet, ja mēs paskatāmies tur uz Purciem vai Pļavniekiem vai Sarkandaugavu vai to pašu Čiekurkalnu, no kurienes es esmu, nav tur īsti tā kā vajag aktīvi tā kultūra dzīve. Nav cilvēkiem īsti, kur viņi varētu iepazīties uz ielas, veikalā, vai pat teātrī. Nav tādas iespējas iepazīties. Un tāpēc mēs it kā esam vienoti, kā Latvija, kā latvieši, bet tādā personiskā līmenī mēs viens otru nepazīstam. Mēs esam tik ļoti dažādi. Mēs pazīstam savus ģimenes locekļus, savus darba kolēģus, mums ir kaut kādi draugi, kas tur visu mūžu ir vieni tie paši, varbūt kādam tur pamainās dzīves laikā, bet mēs nepazīstam savus kaimiņus. Tuvākos kaimiņus mēs tur pazīstam, bet un tas ir tas, ko mēs tagad mēģinam izdarīt. Mēs mēģinam saprast, kādā veidā tieši caur kultūras aktivitātēm, caur personīgām interesēm, katrs gribētu kaut ko, apgūt, vai tā ir kaut kāda dēja vai valoda, vai kaut kādas nodarbības, vai mums ir Čiekurkalnā arī mēs uzsākām lekcijas, kur vienkārši čiekurkalnieši stāsta par to, ko viņi dara, kāda viņa pieredze, vienkārši pārējie čiekurkalnieši nāk un klausās, tādā veidā iepazīst pēc lekcijas, tur ir diskusija. Mums jau ir pēc gada izveidojusies kopiena, kas taisa dažādas pasākumus kopā, bez nekādu tur finansējumu. Tur nevajag papildus finansējumu, vienkārši cilvēki dara kopā to, kas viņus interesē, bet ir kaut kādā veidā jāpasaka viņiem, tagad jūs to varat darīt, tiekamies tad un tad tur un tur, nav īsti arī kur tikties, labi, mēs sarunājam vietējā bibliotekā, mēs tiekamies, vai tur tiekamies vietējā veikalā pēc darba laika, vai pie kāda mājās vai pagalmā, bet tas, ko mēs mēģinam tagad izdarīt pētījumu ietvaros, ir izveidot tādu metodi, ko varētu multiplicēt uz katru pagastu, uz katru apkaimi un radīt to iespēju cilvēkiem satikties un darīt kaut ko kopā. Pastos un mazpilsētās tā situācija pat ir labāka, jo mēs esam skatījušies, piemēram, arī tos rezultātus no integrācijas fonda, biedrību dažādu finansējumu. Tur arī jāatzīst pašvaldības, protams, finansē. Tur ir ārkārtīgi daudz tādas vietējās mazas tādas kopieniņas, kas ļoti aktīvi darbojās. Tiešām pieminētie gan tie paši, gan attīstītāju biedrības, gan pensionāru biedrības. Tur dažādas dejas notiek un skauti, un tur tiešām tā kā iespējams, jo jāatzīst, tur arī cilvēki viens otru pazīst, viņiem iespējams ir vieglāk to aktivitāti uzturēt, bet lielpilsētās tā, protams, ir lielāka problēma. Bet es tagad pēc jums saprotu, jūs palabojiet, ja tā nav, ka tās ir visas pašiniciatīvas. Sabiedrības integrācijas fonds stūrītī kaut ko rušinās, cilvēki paši reģionos vai kādās apkaimēs kaut ko mēģina individuāli veikt, bet tādas noteikts valsts programmas, kur strikti tiek uzbūvēta tā saucamā piramīda, kad ir kaut kāds vadlīnijas, kuras tā kā tiek izpildīts, lai realizētos tās visas saliedētības un vienotības kaut kāda programma, kaut kāda noteiktu pārredzamā nākotnē rezultātu. Ja? Tāds nav. Ja? Tas tāds sarežģīts temats, redz, jo
Man uzreiz nāk prātā viena valsts, kur ir ļoti laba, spēcīga, ne divas valsts nāk prātā, kur ir tiešām izcili uzbūvēta valsts vadīta vērtību sistēma. Viena no tām ir Ziemeļkoreja, otra Krievija. Un mēs noteikti negribam viņus atdarināt. Un tieši tāpēc es lieku uzsvaru, man labāk patīk tās pašiniciatīvas. Protams, ka tas viens otru neizslēdz. Valstī var būt savu kultūras politiku, beigās taču ir izglītības programma. Izglītības programmā ir definēts vairāk vai mazāk, ka mums jāmāc tās un tās tēmas. Blaumanis jālas, kur liksies. Un tas ir ok, bet mums nevajag galējībās iekrist. Un par to pašiniciatīvu nevajag jau nemaz tik daudz. Es arī ik pa laikam, skatoties uz pētījumu rezultātiem, domāju, ka vienkāršākais ir vienkārši ļaujiet viņiem būt. Tiem cilvēkiem pēc iespējas mazāk birokrātisko slogu. Ja cilvēki grib sarīkot pasākumu un grib pielikt plakātu, tad ļaujiet viņiem to izdarīt. Kā es saprotu, tas šobrīd nav tik vienkārši izdarāms. Tas ir jāsaskaņo. Ja tu gribi plakātu pielikt. Bet jūs apgājāt tagad Māri tādu apli un nonācāt pie tā, ko es teicu. Ja valstī būtu izstrādāts koncepts, kā to darīt, līdz ar to būtu vieglāk uzrakstīt projekts, būtu pieejams kaut vai neliels, bet finansējums būtu vēl daudz opcijas, kā realizēt savas idejas. Uz šobrīd nav tās vienotās problēmas, jo jums ir pašiniciatīva, jūs tā kā ejat, bet atduraties. Ja? Jā un nē. Tik traki nav, ka nekā nav. Ir, piemēram, taču ir pašvaldību līdzdalības budžets, tā saucamais. Nav tā, ka nekā nav. Finansējums ir pieejams, droši vien, ka to varētu optimizēt. Mans iespējas ir tāds, ka jā, ka šobrīd ir tāda vienkārši iedzīvotāja skatu punkta. Tas process ir pārāk sarežģīts. Īsti, tā ir vēl viena lieta. No vienas puses process varētu būt vienkāršāks, no otras puses cilvēki arī nejūt iniciatīvu, ir nobijušies, vispār iet un meklēt. Ja, un tad, ja mēs varam uzlabot cilvēku vēlmi, motivāciju, pašiem iet meklēt, un otras puses, no valsts puses atbalstu padarīt vienkāršāk, es domāju, tam varētu būt visnotaļ labi rezultāti. Jā, kaut kas ir, bet varbūt tas brīžiem ir izkaisīts, nav īsti skaidrs, kur iet, ko prasīt. Uz kultūra kapitālu, uz SIFu, pie pašvaldības. Ja, tas nav skaidri nokomunicēts, tā var teikt. Atpūtīsimies mazu brītiņu, un, mīļie skatītāji, atgādināšu jums, ka raidījums Kā dzīvot tālāk ir pirmdien, otrdien, trešdien, ceturtdien, 11. SVH TV ēterā ar atkārtojumu 18:00, kā arī jūs varat apskatīties viņu un skatīties SVH YouTube kanālā. Nāca man ideja, skaistā Latgalītā, es puikam no favelām, mēs dejosim līdz rītām. Nāca man ideja, skaistā Latgalītā, es puikam no favelām, vem bailar comigo. Man nav vajadzētu būt teidām, dēļ tevi tā namaz soku izdzert vaira. Apkor daudz uzmanības gaida, tuvos ačos līsum un aizirdī gaismu raisa. Nocer mani karuselī, mēs paliksim vīni, kaut visi izpēceļi. I tot kūpā pa dzēvi radzis pēc zvaigznes, to stānam roda ceļi. Ar tevi puika no Latgalis vordi, ko soku noknūt vieselis. I man navaga izliktīs to, ka starp mīsim var būt vispatīs. Gaisā salūtu šaudīs, me pavēlas kanita viss tauda. Miljons rūžu izkriļča, tas nav par daudz, tev viss tauda. Skaistā Latgalītā, es puika no favelām, mēs dejosim līdz rītām. Nāca man ideja, skaistā Latgalītā, es puika no favelām. Nāca man ideja, skaistā Latgalītā, es puikam no favelām, mēs dejosim līdz rītām. Nāca man ideja, skaistā Latgalītā, es puikam no favelām, vem bailar comigo. Man nav vajadzētu būt teidām, dēļ tevi tā namaz soku izdzert vaira. Apkor daudz uzmanības gaida, tuvos ačos līsum un aizirdī gaismu raisa. Nocer mani karuselī, mēs paliksim vīni, kaut visi izpēceļi. I tot kūpā pa dzēvi radzis pēc zvaigznes, to stānam roda ceļi. Ar tevi puika no Latgalis vordi, ko soku noknūt vieselis. I man navaga izliktīs to, ka starp mīsim var būt.
Za salūtu šaudīsme pavēlas, kā nita viss tauda. Miljons rūžu izkriļča, tas nav par daudz, ja viss tauda. Skaistā Latgalītā, es puika no favela, mēs dejosim līdz rītā. Nāc ar mani dejā, skaistā Latgalītā, es puika no favela, ven bailar conmigo. Pīkdiņa kortējs nakts lokāls, tu dzīdi karaoke barā, jau jauks vokāls. Es dovošu zvaigznes izrīdus tikīlai, pie sevi gribu būt tev blokam. Tu līdz mai kaut kai vulkam, izmēņisi pilnu, jaunību welcome. Jāsot kon kai klaun cirkā, pjāncis ceļami koklā cilpa. Tukšu pādīju tumšu rumu, izpareizos fāzes tā nīšu rumu. Aktuālo problēmu un risinājumu raidījums. Kā dzīvot tālāk? Kā dzīvot tālāk? Cik mēs esam saliedēti un vienoti? Un atgādināšu vēlreiz, ka pie mums viesojās Karina Ploka, Sabiedrības integrācijas fondā padomas priekšsēdētāja ministrs prezidents Eviks Siliņš, parlamentārais sekretārs, Māris Kūla, zinātnieks, Latvijas Universitātes filozofijas socioloģijas institūta pētnieks humanitāro zinātņu fakultāti un Kaspars Lielgalvis, mākslinieks no Čiekurkalnā. Laižam tikpat forši tālāk. Jā. Mēs palikām pie tā, ka ja politiskā griba būtu un politiķi pieņemtu kaut kādus noteikumus izstrādāt, un ko tad pēkšņi visi žurnālisti saceltos un sabiedrībai ļoti nepatiktu, ka mums ir noteikumi, kur tad runa un rīcības brīvība un blā, blā, blā. Es aizdomājos, jā. Nē, tā būtu. Redz, tā ir tāda smalka lieta, atrast balansu, kā to izdarīt. Kultūras politika, redz, atkal, ja mēs vēsturē skatāmies, ir tādi piemēri, arī mūsdienās tādi piemēri, ka kultūras politika tiek īstenot, gan var teikt, vardarbīgi, un tas nepatīktu. Vienlaikus, ja to pilnīgi palaižas vaļā, tad sāks atkal hauss, arī nav labi. Tad atrast tādu labu veidu, ja, lai visi nedzīvo. Bet vienalga man ir tāda pārliecība, ka, ja atceramies, kā vecos romānos raksta par Pirmo pasaules karu, ja, kad cilvēks skrēja par ķeizaru, ja, un pataisno stranšajām un priecājas par to. Šobrīd kaut ko tādu es nespēju iztēloties. Tas nestrādā mūsdienu valstī situācijā. Redziet, pēdējos 30 gadus mūsu valsts ir teikusi, ka valsts nav nekas vairāk kā tikai plika funkcija. Mēs vienkārši iekasējam nodokļus, mēs tos pārdalām. Mēs neesam nekas vairāk. Un tad es paskatos, ka Ryanair biļete uz Angliju, cik maksā, uz atlaidēm 20 eiro, uz Liepāju aizbraukt 14 eiro ar autobusu. Uz atlaidēm nebūtu 20, labi 30 eiro. Un tā valsts man piedāvā labāku funkciju, labāku pakalpojumu, labāks pakalpojums pretī lētākiem nodokļiem, tad tā. Kāpēc? Kāpēc palikt? Tad tīra funkcija. Pretī, ko dot, ko valsts var dot, valsts jau īstenībā negrib. Valsts grib palikt pie tā, ka mēs esam tikai funkcija. Tad kaut kas jārunā par kultūru. Uz to cerēt var. Bet man liekas, ka atkal nav īsti iespējams tādās milzīgās, vispārīgās ideoloģijas. Mūsdienās tas nav iespējams. Es saku, ja kāds te tagad sāktu politiķis runāt par kaut kādu lielo ideoloģiju, Latvijas ideoloģiju, taču viss sāktu smieties. Bet jūs piedodiet, ka es pārtraukšu, es tam mazliet tempu sarunāju. Jūs visi esat iepazinušies ar Latvijas kultūras politikas pamatnostādēm, vai ne? Vismaz ir bijusi saskara, ir bija lasīts, viss stratēģijas un viss, jā. Es jums pateikšu īso rezumē, kādos 3-4 nepaplašinātos teikumos. Mēs attīstīsim, mēs uzturēsim, mēs darīsim laimīgus, mēs visiem visu kaut ko iedosim, ilgtspējīgi, nepārtraukti zaļi. Tur ir aprakstīts milzīgi lielos papīros procesa nodrošināšana, pieminot jau funkcionējošas padarīšanas. Bez nekādām izmaiņām, bez nekādiem plāniem, bez laika rāmjiem un bez rezultātiem. Un pats foršākais, ka es vecums nāk virs un nebija ko darīt, es pastudēju pa vairākiem laika posmiem. Ja? Principā kopiju peistām mēs laižam no 90. gadiem. Tās pamatnostādes un tās stratēģijas vismaz uztaisīt konkrētas, līdz ar to mums jau esošajā būs konkretizēts, un es domāju, ka arī tas būs daudz efektīvāk sabiedrībai iesaistīties un nevalstiskajam sektoram, arī valsts institūcijām skaidrāks ceļš uz nākotni.
Es atzīstu, tā ir problēma ar šiem politikas plānošanas dokumentiem, jo politikas plānošanas dokumentā mēs gribam sarakstīt pilnīgi visu. Un vislabāk, ja tur ir pielikts vēl arī finansējums, jo tur ir nauda paredzēta. Bet, diemžēl, vienmēr sanāk tā, ka tas finansējums pieklibo, un finansējumu mēs vienmēr skatāmies no gadu uz gadu, un tā tas ir. Kaut gan, ja mēs kopumā, teiksim, par kultūru runājam, es tiešām nedomāju, ka kultūrai mums būtu pārāk maz finansējums. Es arī negribu šeit runāt par to, ka būtu pārfinansēta mums kultūra, bet katrā gadījumā mums ir gan valsts uzturēti teātri ar visām dotācijām. Mēs finansējam dziesmu svētkus, mēs finansējam bērnu dziesmu svētkus, tāpat visu dziesmu svētku gatavošanās procesu. Es domāju, ka kultūrā tas pats kultūra kapitāla fonds mums ir tā kā attiecībā uz kultūru. Es domāju, mums tā situācija ir pietiekoši laba, bet, mēs par tiem politikas plānošanas dokumentiem savā pusē esam runājuši, un tas jau īstenībā ir arī par to pašu valsts kontrolas ziņojumu par to salēdētības pamatnostādnēm. Nevar jau arī pēc tam izanalizēt un pateikt, ka viss ir slikti, ja mums ir tas pats sabiedrības salēdētības stāsts jau ir process, un tur nevar nolikt vienu datumu, kad mēs varam izmērīt, ka tā sabiedrība ir saliedēta. Bet varbūt mums visā valstī vajadzētu veikt nevis kvantitatīvu auditu, bet kvalitatīvu, apskatīties, piemēram, arī kultūrā. Un sabiedrības integrācijas fondam varbūt tās mums kādas lietas pietrūks, bet kādas lietas ir pa daudz vai dublējās. Tam vienmēr jāatzīst, līdz nāk sāpīgi politiski lēmumi, un viņus nevienmēr ir viegli pieņemt. Un jūs redzat, kas mums notiek šobrīd ar izdienas pensijām. Ja? Teiksim, tā pretestība kaut ko darīt un kaut kādas izmaiņas šajā sistēmā veikt, tā ir diezgan milzīga. Jo, protams, cilvēki ir pieraduši pie tā, un mēs jau to saprotam. Cilvēki ir pieraduši gan pie šīm izdienas pensijām, tāpat tajā pašā kultūras nozarē. Un tad vienmēr sanāk iet arī uz tādiem kompromisiem, un tas iespējams, ka vienmēr ir tas labākais, bet nevienmēr ir tas labākais, bet tie politiskie lēmumi, protams, šad tad nenāk ļoti viegli, un sevišķi tojoties vēlēšanām. Tātad sabiedrības liktenis un saliedētība un vienotība ir atkarīga no politiķu gribas? Tie, protams, ir politiskie lēmumi, gan ministru kabinetā, gan arī Saeimā. Mēs jau redzam, kā tas notiek. Labi, tā mēs esam pieķēršies. Jūs, Karina, sākāt atbildēt uz jautājumiem. Pievienojoties sarunai, līdz ar to es gribu pajautāt. Sabiedrības integrācijas fonds ir ļoti lielā nežēlastībā tagad kritis digitālajā vidē. Un kā jums tagad iet vispār? Sabiedrības integrācijas fonds šobrīd ir kritis nežēlastībā, bet tas varbūt ir nedaudz tas, ko Māris iesāk par šo negāciju kopumā, kas mums sabiedrībā ir, ka mēs paņemam vienu tēmu, un vienalga, vai tas būtu sabiedrības integrācijas fonds vai kaut kas cits, un tad mēs sakam, ka viss ir slikti, bet mēs pat nepaskatāmies uz tām labajām lietām, ko viena vai otra vai trešā institūcija dara, un metamies kritizēt, bet pat nepanalizējam, kas tas ir. Un, piemēram, integrācijas fondā tā pati mēdīja atbalsta politika, es uzskatu, ka tas ir ļoti svarīgs instruments, jo mums ir nepieciešama tā mēdīja daudzveidība, un, protams, ka tas kaut ko maksā. Tā kā, mūsu iespējams, ka varbūt, neizdarība, kā lai to pasaka, ir tas, ka mēs varbūt pārāk maz skaidrojam to, ko mēs darām. Bet, mēs, protams, mēģinam, bet kādreiz ar tām ziņām varbūt mēs neaizējam līdz cilvēkiem un nespējam paskaidrot varbūt tik skaļi, kas ir tas, ko mēs darām, kāpēc mēs to darām, un ka visas gan šīs iniciatīvas par mēdīju atbalsta fondu, arī par nevalstisko organizāciju atbalsta fondu, par šīm sociālajām inovācijām. Tas viss faktiski sabiedrībā ir ārkārtīgi svarīgi, jo mēs jau nevaram arī aiziet otrā galējībā un pateikt, ka viss ir slikti un viss mums ir jālikvidē. Neviena valsts jau tā arī nefunkcionē. Varbūt pietrūkst valstī tāda kārtīga, arī politiskā griba vajadzīga pozitīvisma kampaņa, jo, piemēram, sabiedrības integrācijas fondu vairums cilvēku nezina, teiksim, gandrīz neko, bet toties viņi zina, ka sabiedrības integrācijas fonds ir iedevis naudu Bolt pētījumam. Bolt pētījums nebija pie mums. Es jums stāstu, es kā parasts lietotājs internetā kaut kādu Bolt pētījumu, lai indieši papētītu, un vēl kaut kam sliktam. Varbūt mums pietrūkst tās lielās pozitīvisma kampaņas,
gan arī Sabiedrības integrācijas fondam, vai arī jūsu pētījumu, jo es tagad zinu, es ceru, ka mūsu skatītāji arī tagad būs informēti, ja? Bet tā ir sveitīga un liela lieta, ko jūs darat. Es domāju, ka tā situācija ir tāda, kad cilvēki nejūt īsti tā kā to kaut kādu valsts, kā tu teici, ja, tur viss ir brīnišķīgi sarakstīts, ja, bet praktiski cilvēki nejūt to, savā ikdienā to atbalstu un to iesaisti, kā tas viss notiek. Un arī, es, protams, analizēju vairāk tieši to kultūra dzīvi, un es skatos arī, kad tā kultūra dzīve ļoti aktīva lielpilsētu centros, apkaimēs nekā nav. Kaut kas jau tur ir, bet ikdienā cilvēki nejūt to, kad kāds tur pa viņiem rūpējās. Un tad viņi tur vieni paši dzīvo, un tad savā dzīvoklī tur komunicē ar vieniem pašiem cilvēkiem. Nav tā informācijas apmaiņa, kas īstenībā ir ļoti veselīga gan fiziskai veselībai, gan mentālai veselībai nodara. Palīdz tas, ka tu ej ārā, tu kaut ko dari, tu apgūsti lietas, tu iemācies jaunas iemaņas, tu tur fiziski kusties, satiecies ar cilvēkiem, ar kuriem tu nekad neesi saticies pirms tam. Tas jau smadzenēm viss tā kā palīdz un piepilda to tavu dzīvi, un ja tu jūti to dzīves piepildījumu, tev arī nav vairs laika tur baigi iedziļināties, ko tas sifs tur un ko tur vēl kaut kas, un politiķi neko nedara, tāpēc, ka tev ir piepildīta dzīve. Un tagad ir tā situācija, ka lielākai daļai sabiedrības tā dzīve, viņi strādā, darbs nevienmēr ir, tur dod to gandarījumu tev dzīvē, tāpēc, ka tur dari dažādas lietas, nevienmēr viss ir tas, ko tu tieši gribētu strādāt, bet vienkārši tev ir jāstrādā, lai izdzīvotu. Tad tu atnāc mājā, tad tur visādas problēmas, vienkārši nav tā kaut kāda dzīves piepildījuma sajūta. Un tas ir tas, ko varētu dot tā kultūra dzīves aktivizēšana, nevis tur, teiksim, vest kaut kādas teātra izrādes rādīt, bet tieši tā kultūras dzīve, kas dod tev iespēju pašam kaut ko darīt, attīstīties, iepazīties, satikties, un es jau atkārtojos tagad, bet tā ir mana tāda doma. Es vēlos mazliet, tā kā mums arī, es saku to tempiņu jākāpina ir un Stambulas konvencija. Tāda forša lieta, nerunāsim par saturu, nerunāsim par Stambulas konvenciju, bet mani interesē jūsu domas saistībā ar saliedētību un vienotību un sabiedrības, principā, garīgo veselību, par tiem bērnišķīgiem trikiem, ko ar Stambulas konvenciju, viss, kas saistīs to, izspēlēja mūsu politiķi, un pēc tam paši veiksmīgi pagāja maliņā, un sabiedrība gandrīz bija, nedrīkst tā teikt, bet man bija tāda sajūta, ka mēs esam 12 km no pilsoņu kara. Ļoti tuvu gandrīz. Tas arī ir, es uzskatu, ka tās ir sekas no tam, ka mēs ikdienā nekomunicējam viens ar otru. Mēs dzīvojam burbuļos, un tad ļoti viegli ir manipulēt ar cilvēku viedokli caur sociālmēdijiem, caur visiem tiem komunikāciju kanāliem, un tāpēc, man liekas, ka pietrūkst tā ikdienas komunikācija savā starpā cilvēkiem plašāk no dažādiem burbuļiem. Tik tiešām sociālajā tīkla, manuprāt, ir diezgan postoša lieta jebkurai sabiedrībai, un tas, ko mēs redzam, kā es pašā sākumā teicu, vientuļais cilvēks vientuļā dzīvoklī, vientuļā telefonā, sēž savā burbulī, un tad tur kaut ko salasās. Jo no vienas puses it kā jau viss ir brīnišķīgi. Demokrātija nozīmē to, ka ir dažādi viedokļi, un tad mēs izstrīdamies un palamājamies, un varam pat sabļaustīties, un vienalga kaut kādu lēmumu pieņemam. Bet tas, ko es redzēju, cik es palasīju sociālo tīklu ierakstus, tur jau aizgāja līdz jēlībām, stulbībām, pilnīgām bezjēdzībām. Tur jau nav par lietu. Beigās, un vēl jaunāk tas, ka visas puses, nav tā, ka tikai tur
labie vai kreisie vai konservatīvi vai progresīvi, ka vieni vai otri būtu vainīgi. Visi aiziet līdz kaut kādām prastas apsaukāšanās līmenim, un tas tajā visā bija visskumjākais. Un otrs, kas bija skumji, mans tāds iespējas pierādījumi nav, nevienu nevis pieķēris pie rokas, bet ka tieši no politiķu puses likās, ka ja man būtu pārliecība, ka no politiķu puses tas ir, ka viņi to dara tādu pārliecības, ticības pēc, bet šeit tas izskatījās tā, ka vienā vakarā dzēra alu, izdomāja uztaisam jociņu. Tā ir apzināta sabiedrības šķelšana, un nav svarīgi, vai tas ir kāda politiska, ekonomiska mērķa vai citu vadīts. Ja? Tie ir pieauguši cilvēki, kuru rokās ir gandrīz 2 miljoni cilvēku likteņi, ja? Un tā bija apzināta šķelšana, kur absolūti valstiski nedomājot. Šobrīd neko nedod, un starp citu vēlēšanas jau nav arī gluži rītdien. Būs tad, ko vēlreiz būs, tas viss jāceļ gaisā vai kaut kādā vēl vienā veidā, kad pienāks tuvāk vēlēšanas. Pilnīga bezatbildība. Šobrīd tas lēmums ir pārcelts tā kā pēc vēlēšanām, faktiski uz nākamo Saeimu, bet ja es varbūt nedaudz savādāk to jautājumu pagriezt, šeit diezgan skaidri iezīmējās tas, ka jaunā paudze, kas ir dzimusi brīvajā Latvijā, neatkarīgajā Latvijā, viņi tomēr ir savādāki, viņi domā savādāk nekā mēs esam pieraduši domāt. Un šis bija tāds, manā ieskatā, nedaudz arī tāds vērtību, tāda sadursme. Un mums ir jārēķinās ar to, ka jaunā paudze ir savādāk. Viņi vairs, to mēs arī, piemēram, tajā pašā nodokļu politikā redzam, ka vairs nav darbs no 8 līdz 5, un ir vēl ļoti daudz lietas, kur viņi neiet tajos parastajos rāmjos, tā kā mēs esam pieraduši, kā būtu, it kā jābūt. Un iespējams, ka šajā gadījumā viens otrs no Saeimas kolēģiem, darot to procesu profesionālāk un cieņpilnāk, tas rezultāts varbūt arī būtu bijis savādāks, jo tā ir lieta, ko mēs tomēr cenšamies darīt, ka jebkuram dialogam, sevišķi tik jūtīgā jautājumā, būtu jābūt cieņpilnam, un uzklausot visas puses, neatkarīgi no tā, vai tu piekrīti vai tu nepiekrīti tiem argumentiem. Un tad iespējams arī tas rezultāts būtu nedaudz savādāks. Jo sabiedrība kā kopums, mēs valsts un tā pati tēma saliedētība un vienotība, principā tikas pārcirst sabiedrību divās daļās, ideālisti, utopisti un reālisti, nihilisti. Jā, es, protams, ka vulgarizēju tagad. Un šim pat nebija tik daudz saistības ar etnisko piedarību. Šeit nebija par latviešiem un krievu tautības cilvēkiem, ja mēs tā varam teikt. Tā godīgi bija sajūta vispār, ka tas ir ne par ko, vienkārši politiķi paspēlēja savas spēlītes, pēc tam aizgāja mājās čučēt, pie tam jautājums netika atrisināts, bet tā kā nomest stūri un sabiedrība tagad jūs gadu mēģina to sagramot visu. Tas, protams, arī vienmēr ir jautājums politiķu pusē par argumentāciju. Viens ir par cieņpilnu dialogu, bet otrs ir par argumentāciju. Es pieņemu, ka ja tā puse, kas bija pret Stambulas konvenciju, būtu spējusi atrast tādus argumentus, kas sasniegtu cilvēku ausis, ja mēs tā varam teikt, tad iespējams tas dialogs arī būtu bijis savādāks. Bet cilvēkiem, kuriem ir izglītība, kuri piedalās tajā visā, ko mēs runājām iepriekš par to, nevis sēž tikai savā telefonā, bet domā, piedalās diskusijā un arī ar saviem bērniem un vecākiem un draugiem par šo runā. Iespējams, ka tas argumentācijas stāsts bija pārāk īss. Kas jūsuprāt mūs sagaida pirms un pēc vēlēšanām? Tā galvenajos vilcienos. Saistībā ar šīm šūpolēm, teiksim tā. Jāsaka tā, ka laikam šogad netipiski ātri šoreiz ir sākušās priekšvēlēšana cīņas uz Saeimas vēlēšanām. Mums vēl ir gads priekšā, un tas ir ārkārtīgi daudz. Tas nozīmē, ka mūsu sabiedrībai, kura tā nesašķelta, bet mazām plaisiņām sabiedrības tas kopums, viņai jāgatavojās vēl gadu būt stiprai. Iespējams, ka kaut kāda mēģinājuma polarizēt vēl to sabiedrību no politiķa puses būs iespējams. Ko mēs varētu darīt ar mediju pratību šajos jautājumos, lai kaut kā ilgtermiņā izmainītu mūsu vienotības saliedētību un nesatricināmību un nepavilkšanos uz visādām diversijām un kairinājumiem? Šis viens no sarežģītākajiem jautājumiem, īstenībā.
Mēs viegli ceļu nemeklējam. Jā, pats riebīgākais jautājums ir, kā atrisināt, manuprāt, visā saliedētības tēmā. Pirmais solis ir mazināt birokrātisko slogu. Tas ir pirmā problēma mēdīju pratībā. Redziet, bieži vien kā tādu panacēju piemina kritisko domāšanu. Ja? Tad mēs apmācīsim izmantot loģisko domāšanu, studiju laikos formālā loģika, es studēju un ne tikai formālo loģiku. Tā ir nopietna zinātne. Un redziet, kur ir problēma. Tagad ir kaut kā iztēlosimies televīzijā, raidījums, politiķis lamājas, viens uz otru kliedz un kaut ko tur paziņo un pasaka. Tas nav realistiski iedomāties, ka skatītājs pēkšņi tajā pašā sekundē spēs uzreiz katru atsevišķo teikumu loģiski izanalizēt, atrast atsauces materiālus un pārbaudīt. Tas gluži vienkārši tā nestrādā. Te gan, man liekas, ir bijuši labi piemēri arī, es atceros no sabiedriskajiem mēdījiem, tiešām kā tādi raidījumi, kur rāda, kur bija tādas ziņas, kur dekonstruēt, ja, tos konkrētos piemērus, parādīt, kā tas notiek, tāda izglītošanas pieeja. Bet mums ir arī citas tādas daudz nopietnāk līmeņa vai augstāk līmeņa problēmas, kā vispār attieksme pret patiesību. Tas ir tā, ka, jā, katram jau savs viedoklis. Redziet, mēs kā es to formulēju, 21. gadsimta filozofijas lielākā problēma ir nevis atšķirības starp patiesību un meliem, bet izvēles starp patiesību un brīvību. Jo mēs esam aizraujušies, katram savs viedoklis, katrs jau var domāt, ko grib, bet kas notiek, devalvējas vispār attieksme pret jebkādu patiesību. Un, visi taču drīkst domāt, ko grib. Ja tā ir, tad jau neko, tad jau drīkst domāt, kā grib arī visi putinisti, kremlisti un tam līdzīgie. Ja? Arī viņiem parādās tiesības uz viedokli. Un šeit gan droši vien, man gribētos ņemt tādu klasisko izglītību, kas nozīmē gluži vienkārši cilvēku padarīt gudrāku. Nevis tehniskās prasmes, jo ar tehniskām loģikas prasmēm nepietiks. Tā ir pārāk lēna, tā ir ļoti lēna nodarbe. Bet gluži vienkārši cilvēks, kurš lasīs daudz grāmatas, varbūt mazāk uzķersies uz visprastākajām ledībām. Bet problēma ir ārkārtīgi. Cilvēks, kurš lasījis daudz grāmatas, ir lasījis daudz grāmatas. Tas nenozīmē, ka viņš ir kļuvis gudrāks daļai cilvēku. Bet es domāju par to, kā mēs varētu mainīt arī sabiedrības uztveri. Tas, protams, arī ļoti apjomīgi padarīšana, bet, piemēram, tādas lietas kā mēdīju pratība, informatīvā higiēna, kritiskā domāšana, vēl ir daudz vārdu savienojumu un terminu, kurus visi zina. Bet neviens nekad pat nav iedziļinājies, kas tas ir un kas tas varētu būt. Visi zina, kā ir pareizi, bet neviens nedara. Jā, un arī liela daļa pat nezina. Jo, piemēram, informatīvā higiēnas atklāt runājot, pat pats nekad neesmu iedziļinājies, kā es varētu to nodefinēt. Es saprotu galvenajos virzienos, bet. Bet te jau ir tā problēma. Tie ir skaisti vārdi, vispārīgas frāzes, bet tieši, kad runājam par mediju pratību, tad konkrētie soļi. Un, mums jau arī jāsaprot to, ka mēs šeit saskaramies ar ļoti spēcīgu pretinieku. Atkal, tie ir visi sociālie tīkli, lielās amerikāņu sociālo tīklu korporācijas, kuras faktiski ir orientētas uz reklāmas pārdošanu, kuras ir un vienlaikus mūsu lielie kaimiņi, kuriem ir politiskie konkrētie mērķi. Tās ir milzonīgas problēmas, un tie rīki, ko mediju pratība piedāvā, esi uzmanīgs, atvainojiet, visi zin, ka jābūt uzmanīgam, iedziļinies, tas nav nekas jauns. Vai tad demokrātiskie procesi jau ir pietuvojušies, tik tuvu demokrātija pati jau tā kā nekontrolējamai anarhijai? Ja mēs nevaram jau kaut ko kontrolēt tik vērienīgi liels. Bet tas, es domāju, nav tikai par mēdīju pratību, tas ir kopumā par arī ļoti bieži mēs runājam pēdējā laikā par finanšu pratību, par mēdīju pratību. Tas acīm redzot ir plašāks jautājums, kas mums ir izglītības kontekstā jāstāsta. Jau bērniem no paša sākuma, jau no pirmajām klasēm. Pirmkārt, vecākiem mājās ir jāstāsta, jāmāca, un otrs tas, ko skola iedod izglītību. Izglītībai ir milzīga nozīme. Sabiedrības izglītotība. Katra intervija mēs beidzam principā ar šo atziņu. Mēs esam, kā mīl teikt, politiķi lielu izaicinājumu priekšā. Ja? Būsim gudri, būsim prātīgi, būsim veseli, sargāsim un mīlēsim viens otru. Liels jums paldies, ka atvēlējāt laiku un šodien atnācāt uz sarunu. Saruna, kā vienmēr šo lielo tēmu sarunas bija par visu un par neko, bet liels paldies, tiešām bija patīkam. Un lai jums jauka diena, arī jums skatītāji, lai jauka diena un visiem tā. Paldies! Paldies! Paldies.
Aktuālo problēmu un risinājumu raidījums. Kā dzīvot tālāk?